Re, viss ēters ir te! Lūk, ārstu viedoklis ir skaidrs, jārīkojas tūlīt, bet politiķi pagaidām visu nedēļu pulcējušies, diskutējuši, solot risinājumus, bet konkrēti par tiem nerunājot. Jā, pat labēn Covid apkarošanas pasākums sola rīt, bet kādi tie būs šodien, neviens vēl nezina. Tiesu koalīcijas partija paustais liecina, ka vismaz daļa politiķu iebilst idejai ierobežojums noteikti arī vakcinētiem. Plašāk stāsta Māris Klūga. Visu koalīcijas partiju pārstāvi sola, ka vajadzībai pret stingrākiem ierobežojumiem visi piekrīt un lēmums rīt tikšot pieņemts. Veselības ministriju vadošās attīstībai par pārstāvis Juris Pūce norāda, ka partija apvienība paļausies uz ekspertu ieteikumiem arī gadījumā, ja rekomendācija būs ierobežojums noteikt vakcinētajiem. Ja eksperti piedāvās šādu pozīciju, ka ir jāsamazina kontakti, mūsu partija apvienība to atbalstīs, kā jau es teicu, mēs atbalstīsim ekspertu piedāvājumu šajā jautājumā. Arī jaunās konservatīvās partijas valdes loceklis Krišjāns Feldmans norāda, ka par konkrētiem ierobežojumiem jāuzklausa eksperti. Tajā pašā laikā Feldmans uzskata, ka vakcinēto regulējumam jābūt citādākam. Aicinu cienīt tos cilvēkus, kas ir likumpaklausīgi, ievērojuši visus ierobežojumus, rūpējušies par saviem tuvākiem, par senioriem, par mazāk aizsargātām grupām, par šīm tad gājuši vakcinēties, lai neapdraudētu savus tuvākos, savus radniekus un tā tālāk. Nu, būtu tikai loģiski, šie cilvēki tiek cienīti. Vienotības pārstāvis Andrejs Judins norāda, ka galvenais ir ierobežot nevakcinētos. Uz jautājumu, vai vienotība atbalstīt arī vakcinēto ierobežošanu, Judins atbild skeptiski. Protams, ka ārsti runās, bet es redzēju prezentācijas, ko mums piedāvā Veselības ministrija, un tur var skaidri redzēt, ka visapdraudētākie tie cilvēki, kuri nav vakcinēti. Un es nedomāju, ka būtu pareizi tad runāt par kaut kādiem totāliem ierobežojumiem. Nacionālās apvienības valdes priekšsēdētājs Raivis Dzintars par vakcinēto un nevakcinēto dalījumu skaidru pozīciju nesniedz un norāda, ka jāuzklausa eksperti. Viņš sola, ka partija nepretosies stingrākiem ierobežojumiem pāraudzītajās kultūras un ekonomikas jomās, taču svarīgi esot visu intereses līdzsvarot, kā arī nepieļaut tikai noteiktu preču tirgošanu veikalos. Lielākoties viss atzīst, ka tā ir bijusi kļūda. Nevajadzētu jaunas kļūdas. Katra jauna kļūda mazina sabiedrības uzticēšanos jebkādiem ierobežojumiem. Šī sabiedrības uzticēšanās un izpratne par lēmumiem ir ārkārtīgi svarīga. Kā norādījis Veselības ministrs Daniels Pavļuts, šobrīd paredzēts, ka stingrākie ierobežojumi stāsies spēkā no nākamās nedēļas sākuma. Māris Klūga, Olofs Perševits, Latvijas televīzija.